Vasara ir klāt un laiks sākt baudīt dažādas aktivitātes svaigā gaisā. Kā pirmo ar nepacietību gaidījām siltu un saulainu laiku, bet pēdējās dienās, kad būs pietiekami sasilis ūdens ezerā un jūrā, lai varētu nodoties atspirdzinošai peldei. Vislabāk pie dabas māk atpūsties bērni, jo viņi prot priecāties par visu. Vai tā ir lēkāšana pa batutu, rotaļāšanās smiltīs vai rotaļu laukumā, braukšanā ar riteni vai katamarānu un vēl par daudzām citām lietām. Tomēr jāatzīst, ka viņus visvairāk tomēr piesaista ūdens, jo tur var tā kārtīgi izkustēties, lecot, peldot, nirstot un izmēģinot jaunus trikus. Lai gan, kā novērojām, dažiem prieku sagādā arī vienkārša pasēdēšana uz laipas, paslapinot ūdenī vien kājas. Ir kārtējais ceturtdienas vakars, un mēs sākam Limbažu televīzijas informatīvo programmu Ikdiena. Šovakar raidījumā. Ko deputāti lēma novada domes maija sēdē? Limbažu sākuma skola atzīmēja 5 gadu jubileju. Limbažniecei Lidijai Bērzei iznācis otrais dzejoļu krājums. Ieskats virsdriģentu svētkos Alojā. Limbažu Lielezera pludmalē atkal mastā plīvo zilais karoks. Bērnu literatūras centrā atvēra grāmatiņu Uci Puci meklē mājas. Limbažu kultūras nams gatavojas saulgriežu svētkiem. Kādi pasākumi gaidāmi tuvākās nedēļas laikā? Par visu šo skatieties informatīvajā programmā Ikdiena. Maijā Limbažu noda domes sēdē tika izskatīti pavisam 35 darba kārtības jautājumi un tuvākajās minūtēs par svarīgākajiem no tiem. Deputāti nolēma atbalstīt Limbažu novada mājražotāju kooperatīva Limbažu novada lauku labumi pieprasījumu par 2 kvadrātmetru vietas nomu Limbažu novada turisma informācijas centrā Limbažos Torņa ielā 3 kooperatīva pasētās produkcijas tirdzniecībai. Atbalstīta tika finansējumu piešķiršana 700 eiro apmērā Limbažu kultūras nama korim Kalme transporta izdevumu sekšanai dalībai koncertā Varšavā Somu latviešu koru dienas ietvaros no amatiermākslas kolektīvu projektu atbalstam Limbažu novadā paredzētā finansējuma. Deputāti nolēma piešķirt līdzfinansējumu 8 daudzdzīvokļu dzīvojamo māju piesaistīto zemes gabalu labiekārtošanai un dzīvojamo māju renovācijai, kā arī 2 fizisko personu īpašumā esošo dzīvojamo māju kanalizācijas pievada izbūvē Limbažu novadā. Tika nolemts ņemt valsts kasē ilgtermiņa kredītu ēkas Jūras ielā 27 Limbažos pārbūvei mākslas skolas vajadzībām. Summa ir 573,474,72 eiro. Ar valsts kases noteikto kredītu procentu likmi, atlikto pamatsummas maksājumu līdz 2017. Gada 31. Decembrim un atmaksas termiņu 25 gadiem. Tāpat nolēma ņemt valsts kasē ilgtermiņa kredītu Limbažu 3. Vidusskolas telpu remontdarbiem 64,613 eiro apmērā ar valsts kases noteikto kredītu procentu likmi, atlikto pamatsummas maksājumu līdz 2016. Gada 31. Decembrim un atmaksas termiņu 5 gadiem. Deputāti apstiprināja nekustamā īpašuma Blomes Gudrīši Viļķenes pagastā izsoles noteikumus, nosakot tā sākumcenu 6300 eiro. Atbalstu guva iecere ar 2017. Gadu organizēt autoapmācību nodarbības vidusskolēniem Limbažu noda ģimnāzijā un Limbažu 3. Vidusskolā, ja iestādēm ir pietiekami finanšu līdzekļi maksas pakalpojumos. Uzdot Limbažu noda ģimnāzijas un Limbažu 3. Vidusskolas direktoriem līdz šā gada augusta Limbažu noda domes sēdē izstrādāt kārtību, kādā tiks organizēta un finansēta vidusskolēnu autoapmācība. Vēl deputāti lēma arī vairākus ar nekustamo īpašumu un dzīvojumām telpām saistītus jautājumus. Sīkāk par Limbažu noda domes sēdes lēmumiem varat iepazīties pašvaldības mājas lapā www.limbaži.lv sadaļā publiskie dokumenti. Sestdien Limbažu sākuma skola svinēja svētkus savas pastāvēšanas 5. Gada dienu. Mēju smaržas un skolas vadības sagaidīti skolā ieradās viesi. Katrs saņēmis dāvanā bukletu par sākuma skolu un pildspalvu devās pie īpaša stenda, lai sevi iemūžinātu fotogrāfijā.
Kamēr viesi pamazām pulcējās, tikmēr turpat vestibilā varēja aplūkot dažādas interesantas lietiņas saistībā ar skolas jubileju. Tad jau visi ērti iekārtojušies pie klātiem galdiem varēja baudīt svētku gaisotni, vērojot skolēnu sagatavoto koncertu. Paši skolēni vadīja pasākumu, dziedāja, dejoja un pat rādīja teātri. Visu šo priekšnesumu mērķis bija parādīt, cik skolā ir daudz labu lietu un cik gudri bērni šeit mācās. 5 gadi it kā nav daudz, bet mūsu skolā tie ir nozīmīgi gadi, jo mēs no maza cālēna esam izauguši par lielu, skaistu skolu ar panākumiem. Īpaši šogad, varbūt tas ir sakritis ar to, ka tā ir 5. Gada jubilē, bērni gribēja arī pacensties un pierādīt, ka mēs esam ļoti nozīmīgi, svarīgi un nes skolas vārdu ārpus Limbažiem, valsts mērogā, reģiona mērogā. Priecā bērnu panākumu olimpiādēs, pētniecisko darbu konkursēs, sporta sacensībās, arī dažādos konkursos, kurus varbūt šobrīd nemaz vairs nevar nosaukt, viņi ir bijis tik daudz, ir godalgotas vietas. Prieks, ka zāle konkursā arī mēs esam dabūjuši trešo godalgoto vietu maklotūras vākšanā, bateriju un plasmas pudeļu vākšanas konkursā. Prieks par to, ka mūsu skola šogad pirmo gadu bija sportiskākā klase, trešās klases sportoja vairāk nekā citas klases, viņiem bija 5 sporta stundas. Un arī viena stunda bija basēnā. Jāpiebilst, ka sākumskolā skolēni ikdienā bez mācībām rūpējas arī par skolu. Viņi kopā ar skolotājiem ar prieku sakopja gan iekšpusi, gan ārpusi. Skolas kolektīvu priecē arī labā sadarbība ar skolēnu vecākiem. Man prieks par to, ka mums ir ļoti atbalstoši vecāki. Labprāt iesaistās dažādās skolas aktivitātēs, atbalsta bērnus, atbalsta skolotājus. Un, protams, vislielākais prieks ir par pedagogiem, kuri neskaitot laiku, neskaitot stundas, minūtes, velta visu savu dienu tieši bērnu audzināšanā, izglītošanā un atbalsta viņu talentus. Jo katrs bērns mums ir ļoti, ļoti svarīgs. Šajā svētku reizē skolas direktore pateicās nevien visiem skolotājiem, bet arī medmāsai un citiem tehniskajiem darbiniekiem, kuri rūpējas par tīru, veselīgu un sakārtotu vidi. Īpaša pateicība pienācās arī pirmajam sākumskolas direktoram Aināram Liniņam, kurš atcerējās, kā sākumskola tika izveidota un priecājās par skolas sasniegumiem šo 5 gadu laikā. Priekš sākumskolas man liekas, ka tas ir pietiekoši daudz, jo tie pamati bija jāveido kopā un kopā ar to fantastisko kolektīvu. Man liekas, ka mums tas lielākā daļā arī izdevās. Protams, ka tie pirmie gadi bija diezgan neziņā tīti, jo bija skola. Mēs vēl pirmo gadu atceroties, man ir tāda atmiņa, kad mums bija vienā brīdī saslimuši skolotāji un tad savas tās klasītes nebija un tad mēs skrējām, kaut kur bija ģimnāzija, kaut kur bijām mēs un tad bija klase pilna. Bet tas bija atkal ļoti interesanti, jo mēs kopā ar tajā laikā ar ģimnāziju visi kopā mācējām risināt tās problēmas. Atrisinājām un tad jau solīt pa solītim gājām uz priekšu. Aināras Liniņš pastāstīja, ka tolaik esošie pedagogi bija ļoti pretīm nākoši, jo apmācīja arī jaunos skolotājus. Pats grūtākais esot bijis piesaistīt bērnus pietiekamā daudzumā. Un mums ar tām programmām veidojot to skolu bija ļoti liels darbs skaidrot vecākiem, skaidrot arī skolotājiem, kāpēc mums tas ir vajadzīgs, kāpēc mums vajadzīgs noteikti virzien. Man liekas, ka skatoties uz kolektīvu, uz vadību, tas viss ir ļoti veiksmīgi izdevies un es tikai novēlu viņiem turpināt to darbu uz priekšu. Ja runājam, kas par pārmaiņām ir, tad es domāju, ka skola ļoti mērtiecīgi, tā kā mēs to arī 5 gadu apakaļ iesākām, mēs mērtiecīgi cenšamies strādāt pie fiziskās vides sakārtošanas, pie mācību bāzes sakārtošanas un otrs arī ir nepārtraukti iet procesā uz priekšu līdz mācību tehnoloģijām. Un tas ir, man liekas, ļoti svarīgi, kur sākumskola bija diezgan intensīvi uzsākt tajā laikā, kad mēs sākām skolu veidot. Un direktori bija Ivda Kīmova, es domāju, ka to arī ļoti, ļoti labi turpina uz priekšu. Skolai atliek vien izvirzīt atkal jaunus un tālredzīgus mērķus un arī turpmāk censties tikpat neatlaidīgi tos realizēt. Pamazām pasākuma svinīgā daļa tuvojās izskaņai un bija pienācis laiks aizdegt 5 svecītes krāšņajā jubilejas tortere.
Kad torte sagriezta, tā direktore aicināja visus saskandināt vīna glāzes par skolas nākotni. Lai nekad nenodzies šī dzirkstele acīs, lai vienmēr mūsu bērni būtu zināmi, pazīstami un talentīgi. Un lai, protams, būtu gan pedagogu ģimenēs, gan arī viņam pašiem laba veselība, kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un lai dzīvo Limbežu sākuma skolu. Arī mēs novēlam skolai labus panākumus turpmākajos gados, daudz labu un gudru skolēnu, un lai skolotājiem vienmēr būtu gandarījums un prieks par to, ko viņi dara. Pagājušo trešdienu Limbažu noda pašvaldības ēkas zālē pulcējās interesenti, lai būtu kopā ar limbažnieci Lidiju Bērzi viņas īpašajā dienā, kad tiek atvērta viņas jaunā dzejoļu grāmata, kur Lielezers šalc. Šis Lidijai ir jau otrais dzejoļu krājums un to izdeva grāmatu apgāds Jumava. Pirmā grāmata Te ir mana sirds tika izdota 2013. Gadā ar izdevniecības Zvaigzne ABC palīdzību. Šoreiz manu grāmatiņu izdeva apgāds Jumava. Tas varēja notikt, pateicoties Visocka kunga, Vitas Grīnvaldes kundzes un visa viņa jaukā kolektīva sapratnēji. Vēl vislielākā pateicība jāsaka mūsu novada kultūras nodaļas vadītājai Mārītei Saulītes kundzei, jo viņa kārtoja projekta pieteikumu, kā arī mani morāli atbalstīja. Paldies viņai par to! Mīļš paldies mūsu novada vadītājām, Didzim Zemnera kungam, kura vadītājs deputātu kolektīvs nobalsoja par finansējumu piešķiršanu manai dzejas grāmatiņai. Un tāpēc tā šodien ir atnākusi pie jums, mani mīļie lasītāji. Visi klātesošie ar lielu aizrautību klausījās Lidijas burvīgajos dzejoļos, kuros viņa uzsver mūsu novada vērtības caur savām izjūtām un skatījumu. Īpaša uzmanība dzejas krājumā ir pievērsta Limbažu Lielezeram, vecpilsētai un dabai, kuras skaistumu ikdienā dažkārt neievērojam. Rakstu par mīlestību. Galvenokārt tā ir romantiskā dzeja. Dzeja par mīlestību uz cilvēkiem, par mīlestību uz mūsu pasakainu skaisto dabu, par mīlestību uz mums visiem mīļo tēvzemi. Rakstu veltījums represiju upuriem, veltījums draugiem, rakstu arī pa kādai humoristiskai dzejai un dažreiz arī pa kādām dzejolīm bērniem. Vēl man ir jāsaka sirsnīga pateicība Astrai un Liānai par paveiktajiem datordarbiem. Vēl ir mīļš paldies manām draudzenēm no radošo draugu kopas mēnesnīca, kuras pirmās mudināja mani rakstīt un pirmās vērtēja paveikto. Līmežu noda pašvaldības kultūras nodaļas vadītāja Mārīte Saulīte Lidiju Bērzi nodēvēja par dieva izredzēto, jo negadās bieži, kad mūs pusē kāda grāmatu izdod tik lielās izdevniecībās. Un es ļoti, ļoti priecējos, jo Lidijas kundze ir ļoti mīl mūsu pilsētu, mīl dabu. Viņa ir ārkārtīgi cilvēks ar ārkārtīgi pozitīvu enerģiju un gaišām domām, un tas viss atspoguļojas viņas skaistajos vārdos, kurus viņa raksta un stāsta gan par mūsu pilsētu, gan par redzēto, gan par izjusto. Un tādēļ tas ir bezgalīgs prieks, jo šī grāmatiņa ir stāsts arī par mums, ne tikai par Lidijas kundzi, bet stāsts arī par limbažiem un limbažniekiem. Tā kā tas ir bezgalīgs liels notikums mūsu pilsētai un pašai Lidijas kundzei. Vienu no savai sirdī vistuvākajiem dzejoļiem Lidija nolasīja arī Limbažu televīzijas skatītājiem. To lasi
Lielezera acīs. Ko tev pavasaris sacīs, ja laika maz, tas ziedos gaist. To lasi Lielezera acīs, tas sen no ledus gūsta laists. Tur ieraudzīsi ziedu jūru un baltumu, kas ievā skaist, vai vēja dzītu baltu buru, lai apjaustu, cik mirklis skaists. Klausies lakstīgalu balsīs, tu zināsi, par ko tās dzied. Tur putni spēlē kāzu valsi, kad ievas skurbinošas zied. Vai klausies maigo niedru čukstos, kas runā vēju valodā. Sirds tava straujāk iesāks pukstēt, sveiks Lielezeru tik un tā. Lidija Bērze ir gandarīta, ka viņa dzīvo skaistos Limbažos pie burvīgā Lielezera, tāpēc viņai netrūkst iedvesmas dzejai. Dzejoļu, kas nav ietverti grāmatās, viņai vēl ir ļoti daudz, un kas zina, varbūt tuvākā vai tālākā nākotnē, sagaidīsim šo divu dzejoļu krājumu turpinājumu. Mīļie limbažnieki, jūs mani iedvesmojat. Paldies jums par to! Reizi 5 gados Alojā pulcējas koru dziedātāji ne tikai no apkārtējiem novadiem, bet arī no attālākām Latvijas vietām. Šogad te jau 4. reizi notika virsdiriģentu svētki, kas veltīti novadniekam un 1. triju vispārējo latviešu dziesmu svētku virsdiriģentam Indriķim Zīlem un viņa tradīciju turpinātājiem mūsdienu kordiriģentiem. Svētkus ievadīja garīgās mūzikas koncerts Alojas Luterāņu baznīcā. Virsdiriģenta Jāņa Zirņa vadībā izskanēja Giacomo Puccini Messa di Gloria, kuru izpildīja koris Muklājs no Rīgas, Sidrabe no Dobeles un jauktais koris Ogre, kā arī solisti tenors Mārtiņš Zvīgulis un basbaritons Maksis Krilovs. Alojas baznīca bija klausītāju pilna, un tā alojiešiem un svētku viesiem bija lieliska iespēja dzirdēt nopietu kora skaņdarbu labā izpildījumā. Vēlāk visi pulcējās uz atceres brīdi pie Alojas novadniekiem, dzejniekam Auseklim un dziesmu svētku virsdiriģentam Indriķim Zīlem veltītās strūglakas piemiņas akmens. Klātesošos sveica novada domes priekšsēdētājs Valdis Bārda par Indriķi Zīli, kuram šogad aprit 175 gadi, stāstīja Alojas muzeja vadītāja Līga Moderniece. Viņa sveica arī turpat 40 Zīles dzimtas pārstāvjus līdz pat 7. paaudzei, kuri atbraukuši uz Aloju ne tikai no Latvijas, bet arī ASV, Vācijas, Šveices, Dānijas un citām valstīm. Klātesošos uzrunāja Indriķa Zīles mazmazmeita Maija Sinka, kā arī mazdēls 5. paaudzē Lauris Beinārs. Mūsu ģimenē šis gads iesākās ļoti grūti, jo mūžība aizvadījām mūsu omamu Ainu Beināri. Un tieši viņa mūsu ģimenē bija tā, kurai dzimtas koks un dzimtas saknes bija ļoti, ļoti nozīmīgas. Viņa mums mazbērniem un bērniem ar lielu aizrautību stāstīja par radu rakstiem, par senču sasniegumiem kultūrā, mākslā, medicīnā, saimniecībā, politikā un citās jomās. Un tādēļ mūsu svēts pienākums šodien ir būt šeit, godināt senčus, mācīties pašiem un nest tālāk zināšanu pūru par mūsu dzimtu nākamajām paudzēm. Daudz alojiešu siltās pēcpusdienas saules sasildīti laukumā pilsētas centrā noskatījās tautas mūzikas un deju koncertu. Piedalījās koklētāju ansambles un kapela, dziedāja bērnu ansambles un uzstājās Alojas bērnu deju kolektīvi. Jau kopš 1. virsdiriģentu svētkiem 2001. gadā Alojā ir aizsākusies tradīcija stādīt ozolus virsdiriģentu birzī. Šogad gods iestādīt savus ozoliņus bija jaunākajiem virsdiriģentiem Gintam Cepleniekam un Ārijam Šķepastam. Tautas mūzikas kapelas un koristu atbalstīti abi kordiriģenti godam tika galā ar neikdienišķo pienākumu. Pirmām kārtām liels gods arī man būt šajā birzī
vietā, kas Latvijai ir tik nozīmīga. Lai aug, lai zaļo, lai dzīvo Latvija. Mēs vienmēr vēlam mūžīgu tur laimi vai vēl neko. Es gribētu vēlēt ilglaicīgu briedumu un sasniegt nu, tādu pakāpi, lai mēs varam apbrīnot viņu kādu brīdi. Ka tas patiešām ir spēcīgs, jauks latvieša simbols. Pārējie virsdiriģenti priecājās, ka krietni aug viņu pirms 15 un 10 gadiem stādītie ozoliņi. Cits jau izaudzis krietni liels, cits vēl tikai pieņemas spēkā. Imants ozols, es domāju, ka labi 15 gadi viņam ir. 15 gadi ār prāca, kā tas laiks aizskrēs. Redz kāds, ja? Man liekas, ka viņš braši turās, ne? Gal platumā augo, ne? Nu, tā vajag. Ozolam jābūt stipram uz visām kantēm. Pirms 15 gadiem mēs izvēlējāmies, mēs bijām trīs zēni. Es, Juris Kļaviņš un Ernštreits. Mēs rietā vienu ozoliņu un mēs izvēlējāmies tādu nelielu, bet ņipru. Stādu, un ozoliņš ir malacis augu. Un parasti, kad brāc garām, tā es vienmēr apstājos, ja ne uzlēju ūdenītes virsu, vai ja arī vienkārši apstājos un paskatos, kā ir. 4. virsdirģentu svētku koncerta dziesma Dvēseles durvis pulcēja turpat tūkstoti jaukto sieviešu un vīru koru dziedātājus no visas Latvijas. Dziedāt gribētāji brauca ne tikai no apkārtējiem novadiem, bet arī Rīgas un Pierīgas, tālākie pat no Ventspils, Rēzeknes, Jelgavas, Ogres un Valkas. Skanēja gan latviešu tautas dziesmu apdares, gan arī vecmeisteru un mūsdienu komponistu dziesmas. Viens pēc otra koristu priekšā stājās virsdiriģenti. Skaļu ovāciju sveikts, vietu uz paaugstinājuma ieņēma šī gada jubilārs Edgars Tračevskis. Viņam vasarā apritēs apaļi 80, un virsdiriģenta postenī viņš ir jau kopš 1970. Gada. Gandarīts par iespēju diriģēt korus savā dzimtajā pusē bija arī Jānis Zirnis, kurš ir 6 dziesmu svētku virsdiriģents kopš 1990. Gada. Priecīgs un laimīgs esmu, ka var būt šeit patiešām dzimtajā pusē kaut ko darīt. Un man ļoti liels gandarījums par to, ka mums atļāva dziedāt Puccini mesu di Gloria. Par to liels paldies rīkotājiem un vietējiem cilvēkiem. Un es vēl varu lepoties ar to, ka es šajā novadā esmu otrais virsdiriģents Latvijā pēc Zīles kunga. Jā! Koncerta izskaņā pavisam jauneklīgs kopkora priekšā nostājās arī Gido Kokars. Viņam šovasar paliek 95 gadi, taču aizrautība un mūzikas prieks ir kā jaunībā. Tā diena bija ļoti skaista. Gan laikapstākļu ziņā ļoti veicās mums tieši patiešām, gan arī notikumiem ļoti bagāti. Sākot jau ar agru rītu, ar sporta aktivitātēm, ar koncertu baznīcā Jāņa Zīļa vadībā, kuru mēs iesākām ar Apreta Tālnīca svešumā klīstot, kas veltīts solo dziesmu Indriķim Zīlēm. Arī šī vakara koncertu mēs iesākām ar Indriķu Zīles, Latviešu tautas dziesmu samdu, ar Es uzkāpu Tālniņā. Indriķa Zīle varbūt bija tas, protams, tas viens no pirmajiem, ja ne pats pirmais kopā ar Jāni Bētiņu, kas kāpa šajā virsdiriģenta kalnā un stājās kopkora priekšā. Un ja pirmajos dziesmu svētkos tie bija 1003 dziedātāji, kas īstenībā ir diezgan līdzīgs pulks tam dziedātāju skaitam, kas bija šovakar šeit, tad tagad jau mēs redzam, cik daudz ir mūsu, kaut vai šajos svētkos, virsdiriģenta svētkos, cik daudz ir virsdiriģenta, cik daudz ir dziedātāji dziesmu un deju svētkos, un ir skaidrs, ka šī došanās uz priekšu, došanās kalnu un došanās visu laiku uz kaut kādām nākamām virsotnēm, nu, šo gan jau pusotru gadsimtu dziesmu svētku kustībā ir bijusi, un es to patiešām novēlu vismaz nākamos 150 un vēl visus pārējos, kas šai kustībai un vispār Latvijai un Latvijas kultūrai ir priekšā.
ar Jāzepa Vītola un Ausekļa gaismas pili un mūžam skanīgo pūtu vējiņi 4. Virsdiriģentu svētki izskanēja. Nākošie jau 5. Virsdiriģentu svētki Alojā notiks pēc 5 gadiem – 2021. Gada maijā. Pašvaldības aģentūra ALDE svētdien Lielezera krastā rīkoja pludmales sezonas atklāšanu ar svinīgu karoga pacelšanu un citām aktivitātēm. Jau 2. Gadu pēc kārtas mūsu pludmalē ir ieguvusi tiesības pacelt zilo karogu, kas ir starptautiski atzīts peldvietas sertifikāts. Tas nācis ar rūpīgu vairāku gadu darbu, ko ieguldījis ezera apsaimniekotājs Jānis Remes ar savu komandu un palīgiem. Par zilā karoga piešķiršanu lem starptautiska žūrija, un ne visiem izdodas visas prasības izpildīt. Pie zilā karoga, protams, ne tikai ir ūdens analīzes, tur ir vairāki faktori, kas jāievēro. Ļoti daudz, 29 punkti, kam jābūt tādi trīs galveni faktori. Tas ir ūdens analīzes, tīrība un vidas izglītība. Tas pīdz izglītības aktivitātēm jābūt nodrošinātām. Tur ir liels paldies mūsu gan vidusskolai, trešajai, gan sākumskolai, ģimnāzijai, gan pārējiem, kas iesaistīti šajās vidus aktivitātēs, gan jauniešu centram, kas aktīvi piedalās šīs aktivitātēs. Gan esam ieguvuši veselības dobi no ģimnāzijas, gan arī sāku bērniem no jauniešu centra esam ieguvuši sajūtas taku. Gan nu, dažādi veidi, gan ar sākumskolas ir putnu būrīši salikti visās daudzās vietās takā. Prieks, ka viņi ir piedalījušies un aktīvi piedalās šajās aktivitātēs. Pirmo reizi zilais karoks Latvijā tika pacelts 1999. Gadā Ventspils pludmalē, savukārt šogad jau 17 pludmalēs un 2 jahtu ostās. Paveikto Lielezera krastmalas sakārtošanā augstu novērtēja arī novada pašvaldības vadītājs Didzis Zemmers, kurš uzslavēja gan ezera apsaimniekotāju un viņa daudzos palīgus, gan visus limbažniekus, kas te paveikto novērtē ar savu atrašanos pie Lielezera. Zilais karoks jau ir atpazīstams visā pasaulē, un cilvēkiem zinot šī te zilā karoga esamība limbažu pludmalē, vairāk cita informācija nav vajadzīga, jo viņi zina, zilais karoks, tad pludmali sakārtot, pludmalē ir daudz dažādu piedāvājumu, ūdens kvalitāte ir augstā līmenī, ir dažādas sporta aktivitātes iespējams un šeit ir droša vide. Un domāju, ka šis viss kopīgi paveiktais darbs iekārtot šo pludmali, tas priekš limbažiem tiešām ir liels iegūms. Lielezera pludmali savai atpūtai izmanto ne tikai limbažnieki. Aizvien vairāk ir to citu pilsētu un novadu iedzīvotāji, kuri tā vietā, lai dotos uz jūru, labāk izvēlas Lielezeru. Varbūt tieši tādēļ mūsu pludmale jau vairākus gadus izcīna arī tā saucamo piekrastes balvu. Savulaik, kā balvu saņēmām skaisto pludmales solu, citreiz līdzekļus inventāri iegādei, bet šogad, kā visas Latvijas balsojumā iegūtā pludmales balva blakus zilajam karogam, plīvos arī dzeltenais karogs. Kā atzina Vides izglītības fonda vadītājs un zilā karoga kustības koordinators Jānis Ulme, citām pašvaldībām teju vai zūd motivācija cīnīties par piekrastes balvu, jo to pēdējos gados vienmēr izcīna limbažnieki. Taču viņš atzīst, ka redzot te padarīto, nešaubās par to, ka balva izcīnīta godam. Pēc karogu pacelšanas vairāki limbažnieki piedalījās fotoorientēšanās sacensībās ar velosipēdiem, kurās tuvāk varēja iepazīt limbažu pilsētas un Katvaru pagasta interesantākos objektus. Tā kā šodien ir veiksmīga diena, izdevusies diena, saulaina diena, tā ļoti ceru, ka būs visu vasaru tāds laiks. Visi laipni aicināti uz mūsu pludmali, jo mums ir daži jauninājumi, gan tenisa galds, gan ūdens, gan arī velosipēda noma. Tā kā mīļi laipni aicināti uz pludmali. Lielezera zilā karoga pludmale sākusi sezonu. Labiekārtotā krastmala, dabas taka un jau uzsilušais ezera ūdens aicina atpūsties gribētājus.
Pagājušo piekdienu Limžu bērnu literatūras centrā viesojās Zane Zusta ar grāmatiņu Rotaļlietu Uci Puci meklē mājas. Tā ir ļoti mūsdienīga grāmata pirmskolas un sākumskolas vecuma bērniem, kurā ir izglītojošs un pamācošs stāsts, leļļu teātris un papīra lelles. Zane pati ir mamma un viņa uzskata, ja vairāk spēsim piedāvāt bērniem radošas rotaļlietas, jo lielāki ieguvēji būs gan vecāki, gan bērni. Šis stāsts radās brīdī, kad mēs ar ģimeni aizbraucām ceļojumā uz Itāliju un notika tās pavisam ikdienišķs notikums. Bērns aizmirs Itālijā savu mīļāko rotaļlietu, savu miega mantiņu. Atbraucām mājās un gluži tāpat kā grāmatā tas ir aprakstīts, atbraucām mājās un konstatējām, ka šī mantiņa nav. Un dēls bija tiešām ļoti, ļoti pārdzīvoja, viņam bija liels asaras un viņš ļoti uztraucās. Un es tiešām arī centos sazināties ar cilvēkiem tālajā Itālijā un mēs komunicējām e-pastos un diemžēl šī manta neatradās. Nav ļaunuma bez labuma, jo pēc Zanes mammas ieteikuma par šo bēdīgo notikumu tapa šī grāmatiņa. Aizsākot stāstu, autori apjautusi, ka viss jau ir viņas galvā un atliek vien to uzlikt uz papīra. Tapa stāsts. Kopā projektā es esmu ieguldījusi 3 gadus. Tas ir ar idejas rašanos, rakstīšanu, realizāciju. Un ļoti, ļoti liels paldies māksliniecei Evijai Timai Novikai, kas ir tiešām ļoti talantīga. Manā skatījumā, jo nu, mums arī sasaucās tās vīzijas par to, kā grāmatiņā vajadzētu izskatīties. Un kamēr mēs vienojāmies, kā varētu izstīties Uci Puci tēls. Un jā, liels paldies Evijai, kur arī šajā grāmatā ir tiešām, es uzskatu, ļoti, ļoti liela darba ieguldījies. Un tas ir tāds mūsu abu bērns. Grāmatas tapšanas laikā Zanē bija radusies ideja palielināt grāmatas vērtību, lai tā pēc izlasīšanas uz ilgiem laikiem nenokļūtu grāmatu plauktā. Tāpēc viņa nolēma stāsta personāžus atdzīvināt leļļu teātrī. Šī ideja iedzīvināt leļļu teātrī, lai šie paši stāsti, Uci Puci, Zirneklītis, lai viņi vēlreiz, lai bērni var izspēlēt šo stāstu vēlreiz paši, bet kā arī, protams, radīt dažādus savus stāstus un izspēlēt dažādas ainas un pārdzīvot dažādas ikdienā, piemēram, pārdzīvot tos notikumus. Tā kā grāmata ir par Uci Puci pazušanu, tad tajā ir ietvērtas arī Uci Puci zinības par to, lai bērns nenozaudētos un kā rīkoties, ja tomēr esi pazudis. Pirmais padoms – sastingsti. Tad pēdējā vieta, kur tu esi saticies, esi bijis kopā ar mammu veikalā, tajā vietā paliec, jo tava mamma zinās, ka tu tajā vietā viņa gaidīs. Tā ir pēdējā vieta, kur jūs tikāties. Vai otrs padoms – nosauc savu adresi. Jāzina savu adresi, savus mājas numurs un, protams, jāzina, kurā pilsētā es dzīvoju, piemēram, Limbužos. Trešais ir – nosauc savu vārdu un uzvārdu. Tas jāzina katram bērnam, jo taču pēc tā viņa var atrast. Un padoms numur 4 – iegāmies savu telefonu numuru. Bērni ar lielu aizrautību visā klausījās, skatījās un darbojās līdzi. Viņiem patika arī nelielā filmiņa par rotaļlietas pazaudēšanu, ko bija izveidojis autoris dēls, kurš pats bija grāmatas tapšanas iemesls. Tāpat bērniem bija iespēja darboties radoši. Viņa piedalījās leļļu teātrī, dziedāja dziesmiņu, krāsoja zīmējumus un veidoja no plastilīna personāžus no grāmatas. Skatījāmies teātri, ko rādīja no grāmatas. Es krāsošu Uci Puci. Es klausījos vienu tādu grāmatiņu par Puci. Un ka viņam bērniņam pazuda manta. Un man es vairāk šitajā darbiņā patīk taisīt no plastelīna. Šodien bija teatris Uci Puci. Man patika skatīties un krāsot. Grāmata Uci Puci meklē mājas ir piedzīvojusi jau 2. tirāžu. Pirmā tika izdota pagājušā gada nogalē, un to ļoti strauji izpārdeva. Tāpēc ticis nolemts, ka nepieciešama vēl viena tirāža. Tikai bija jāizdomā, ar ko šī grāmata vēl varētu būt interesanta. Un interesantais ir tas, ka Uci Puci meklē mājas ir atgriezusies ar dziesmiņu un ar audio lūdziņu. Audio lūdziņi ir ierunājušas Latvijas radio leģendas Sandra Glāzupa un Gunārs Jēkabsons.
Un Ucī Pucī dziesmiņu ir iedziedājis The Sound Poets līderis Jānis Aišpurs kopā ar savu 6-gadīgo meitiņu Emīliju. Dziesmiņa un audio ludziņa ir brīvi pieejama visiem esošās grāmatiņas īpašniekiem, potenciālās grāmatiņas īpašniekiem un arī tikai interesentiem, jo grāmatā diska nav iekšā. Šī audio ludziņa un dziesmiņa ir pieejama www.ucipucī.lv. Un tur jūs atradīsiet gan šo audio lūdziņu, gan dziesmiņu. Tāpēc visiem Ucī Pucī ir pieejama. Zane Zuste ir ļoti gandarīta, ka bērniem šī grāmatiņa ar visiem personāžiem patīk. Tāpēc viņa šobrīd jau apsver domu par stāsta turpinājumu. Sācies atkal jauns mēnesis ar jaunām norisēm Limbažu kultūras namā. Uzmanīgi sekosim līdzi informācijai, lai nepalaistu garām, ko nozīmīgu. Labdien, mīļie limbažnieki! Tā ir sanāca, ka klāt ir jau jūnijs, un tas ir viens no skaistākajiem vasaras mēnešiem. Skaistākais tādēļ, ka jūnija mēneša laikā Limbažu kultūras namā, protams, visvairāk notiek izlaidumi. Izlaidumi, kad mēs varam atskatīties no tā, kā mūsu mazie putnēni ir izaukuši un sāk pamest mūsu līgstas. Kurš ātrāk, kurš vēlāk, bet visi apmēram vienā un tajā pašā laikā. Mīļi gaidīt kultūras namā apmeklējot gan mākslas skolas, gan mūzikas skolas, gan ģimnāzijas, gan arī trešās vidusskolas izlaidumus. Ja jums vasaras laikā gribas nedaudz veldzi un paveldzēties vēsumu, tad ienāciet kultūras namā, lai apskatītu Edmunda Mitenieka foto darbus un pastītos uz jūru, uz saurietiem. Un līdz ar to varēsiet saņemt tādu jauku jūras vēsumu savā dvēselē šajā karstajā vasaras laikā, kas ir sācies Latvijā. Savukārt svinēt Līgo svētkus 22. jūnijā kultūras nams aicina aizvadīt kopā ar Limbažu pašdarnieku kolektīviem pie klātiem galdiem pasta ielā. Galdi būs klāti, balta galdāls noteikti būs uz galdā. Jūsu uzdevums ir ņemt līdz labu karstāvokli, ņemt līdz savu piknika cienustu un doties apsēsties pie galda, kas tiks klāts, un baudīt vakaru kopā ar mums. Jums būs iespēja klausīties koncertu, ko sniegs Limbažu kultūras nama kolektīvi, pašdarbības kolektīvi. Būs iespēja kopā ar viņiem dejot, dziedāt, spēlēt arī nedaudz teātri. Un ballēties kopā ar mūsu puses grupu, kurai tikko ir iznācis arī jauns disks, Hei Latvija, ar grupu Tēva nams. Līgošana sāksies no 18:00 vakarā. Bet tā svarīgākā lieta, ko es gribētu no jums sagaidīt pretī, mīļās sievas, mātes, meitas, tās, kuras sien Jāņu sievu, lūdzu atsaucieties. Mēs ļoti vēlētos noskaidrot, kur ir mūsu pusē labākā siera sejai un kurai sanākas labākās Jāņu sievas. Un, protams, ja ir kāds kungs, kurš drosmīgi var atmest un uzlikt galdā savu alus pudeli un teikt, ka šis ir mans brūvētais alus tieši par Līgo svētkiem, būsim arī priecīgi redzēt jūs. Ja jūs iepriekš pieteiksieties Limbažu kultūras namā par telefonu degustācijai 640-70-781. Lai līgošana izvērstos aizraujošāka, būs arī pārsteiguma balvas no pasākuma atbalstītājiem. Protams, neiztiks arī bez Jāņa uguns, kuriem, protams, stilizētiem, bet arī tos jums būs iespēja baudīt un skatīt visā pasta ielas garumā. Cik garš sanāks mūsu goda galds, tas atkarīgs no jums. Mēs no savas puses koncertu, jūs no savas puses grozā pikniku un savu klātbūtni. Tiekamies Limbažu kultūras nama Līgo svētkos ar nosaukumu Tā Līgo Limbažos. Iepazīstināsim ar pasākumiem Limbažos un novadā no 3. līdz 9. jūnijam. Piektdien 3. jūnijā un sestdien 4. jūnijā Olimpiskā centra Limbaži airēšanas bāzē notiks starptautiskās smaiļošanas un kanoē airēšanas sacensības Sudraba Airi. 3. jūnijā 2015. priekšbraucieni visās laivu klasēs un stafešu pusfināli. Savukārt 4. jūnijā 2010. sacensības ar atklāšanas parādi un izšķirošajām cīņām, pusfināliem un fināliem.
Sestdien 4. jūnijā Danču nakts Limbažos pasākuma ietvaros notiks divi koncerti. Pulksten 16. Limbažu estrādē notiks dienas deju lielkoncerts Rakstu raksti, bet pulksten 21. Lielezera krastā pie Pludmales deju lieluzvedums Jel dod man bučiņu. Svētdien 5. jūnijā pulksten 16. Laukumā pie Vitrupes bibliotēkas notiks jau trešie svētki Ceriņu ziedu laikā.